cilvēkam sudrabs, rudenim zelts. Tais pašās salmās kausēts un smelts. Zelta šķieža rudens, kur kreisā, kur labā, sudraba cilvēks, kā dārgu galā. Viena daļa man ir tā, ne tikai sapratīs, bet izjutīs jau tagad. No viena daļa drusinājā. Bet galvā tā viss ir cilvēka. Dzīve un cilvēka patiesība. Tēvu zeme. Mūsu gods un mūsu sods. Mūsu bēdām, mūsu pēdām, likteņa un laimes dots. Tēvu zeme. Šeit mums ziedēt, šeit mums pūt. Kaut vai peklē, laime meklē, mūžam cits nedod. Tēvu zeme, visos kaulos tevi just. Skaļi dzimstot, klusi rimstot, tepat nāvē nepazust. Nu, ziniet, kā ir, ka vienu brīdi uzrakst kaut ko par nopietnu un tādu saspīgu. Pēc tam nāk no spaudas ārā kaut kas druski jocīgās. Un tā tas ir dzīve un diemžēl dzēri. Jā. Kā gāzes plīti, savu dziesmu, es nogriežu uz mazo liesmu. Ik vārds, kas tā bija lutināts, tiek tagad gausi sutināts. Un tad, lai zinkārīgais provē, kā viņam gaumē šāds štovē, lai nekur, jo tā sacīt mēdz, ka dot, ta ņem, sit, beidz. Nu, tad tā, kas ir dzēja. Nu, tad es parasti skaitu šitā dzējot. Tas ir tas upes ūdens, no kura pili neuzcelt. Ik reizi šajā vietā to savādāku smelt. Un katreiz savādāk to nomazgā savu seju. Tas ir tas upes ūdens, ko savādāk sauc par ceļu.